Ja runājam par Latvijas ekonomikas attīstības uzstādījumiem, tas pats būtiskākais, ko jūs kā ministrs un arī valdība kopumā ir definējis par to, lai tiešām būtu tā attīstība ekonomiskā un izrāviens? Nu, mums vajadzētu orientēties uz eksportu, mums vajadzētu skatīties daudz plašāk, ne tikai ekonomikas ministrijas iespējamos resursos, bet arī citu ministriju resursos, kādā veidā veicināt tieši eksporta attīstību. Mums jāskatās, kādā veidā risināt nodarbinātības politikas jautājumus, un es domāju, ka ekonomikas ministrijai jāuzņemās daudz vadošāka loma vispār ekonomiskā izrāviena nepieciešamo pasākumu definēšanai un īstenošanai. Līdz šim bija par maz? Es domāju, ka bija stipri pamaz. Ekonomikas ministrijai vajadzētu daudz mērķtiecīgāk strādāt to, lai veicinātu ekonomisko izaugsmi. Un te es tiešām skatos, ka ekonomikas ministrija varētu arī uzņemties papildu jautājumus, piemēram, to nodarbinātību, pilnībā pārņemot no Labklājības ministrijas, ne tikai piedaloties kā dalībnieks šo problēmu jautājumu risināšanā, bet uzņemoties galveno atbildību, lai mēs varētu atbildēt gan investoriem, gan vietējiem uzņēmējiem un arī reāli piedāvāt risinājumu, lai veicinātu darbspēku pieejamību. Viens tas, ko jau esat minējis un norādījis, ka Latvijā ir jāuzlabo tiesiskā vide un jāstrādā pie birokrātijas mazināšanas. Kā šo birokrātiju mazināt mūsu valstī? Es domāju, ka vesela virkne nevajadzīga prasība. Mums vajag vairāk uzticēties mūsu iedzīvotājiem, mūsu uzņēmējiem, un ar to būtu jāsāk. Un tad jau kopā ar uzņēmējiem mēs jau šobrīd identificējam vairākas lietas, kaut vai elementāras lietas attiecībā uz to, cik ātri mēs atbildam, cik ātri notiek saziņa ar valsti. Manuprāt, uz vienkārši šiem jautājumiem jāatbild ir ātri, nevis mēnesi un pēc tam vēl pagarināt, bet to var izdarīt arī nedēļas laikā, jo uzņēmējiem vajag vienkārši atbild, nevis kaut kādu garu paskaidrojumu ar visu literatūras aprakstu. Vajag vienkārši un uzticēties mūsu iedzīvotājiem un uzņēmējiem, un tad šie procesi notiks daudz ātrāk. Jūs jau esat ticies ar uzņēmējiem, ar uzņēmēju organizācijām? Jā, protams, es esmu nolicis par pienākumu regulāri tikties un iesaistīt arī manā komandā. Būs uzņēmēja pārstāvi, kas palīdzēs šos jautājumus risināt. Darbdevēja konfederācijas prezidents Andris Bītis pagājušā nedēļā intervijā mūsu raidījumam teica, ka viens aspekts, ko viņš norādīja budžeta kontekstā, tiek runāts par naudas sadali, nevis iespējām nopelnīt. Kā tad mēs pelnīsim? Protams, ka mums jādomā par to, kādā veidā veicināt ekonomisko izaugsmi un tādējādi arī nopelnīt, un tas būs tas, uz ko es orientēšos galvenokārt. Un tas notiksies ne tikai mums jāskatās uz valsts budžeta līdzekļiem, mums jāskatās arī uz ārējā finansēm, tātad struktūra fonda līdzekļiem, atjaunošanās fonda līdzekļiem, un tie ir milzīgi naudas apjomi, vairāk kā miljards, un kuri tautsainiecības attīstībai. Un mums jāskatās, kā ieguldīt gudri šos līdzekļus un valsts budžeta līdzekļiem gudri tos papildināt, lai iegūtu maksimāli lielu efektu uz eksporta pieaugumu. Kā tāda vienkārša lieta, jo vairāk uzņēmēju, jo vairāk nauda valsts budžetā. Vai kā ir ar tiem uzņēmēju skaitu palielināšanu, teiksim, mūsu valstī? Protams, mēs arī tāpēc arī skatāmies šajā budžetā. Ir ne tikai šī cipariskā sadaļa, kas ir, kā jūs minējāt, 6,4 tikai ekonomikas ministrijā, bet arī citās ministrijās uzņēmējdarbībā vai finansējums, ir arī nodokļu sadala, kas ir nepārāk liela, bet tomēr būtiski. Tas ir uzlabojumi mikrouzņēmumu nodokļu režīmā strādājušiem. Tas ir uzlabojumi iedzīvotāju ienākumu nodokļu atvieglojumu ziņā tiem uzņēmējiem, kas vēlas savus darbiniekus sūtīt mācīties augstākās izglītības iestādē, tādējādi veicinot ceļot šo cilvēku kapacitāti. Tā kā ir arī dažādi citi uzlabojumi šajā budžetā, kas ir iekļauti, un strādāsim pie tā, lai nākamajā gadā to būtu vēl vairāk. Jūs minējāt, ka jaunuzņēmumiem ir tā būtiskā loma kopējā sistēmā, un tad papildu šie 400 000 eiro nākamajā gadā būs jaunuzņēmumiem, bet arī turpmākajiem 2 gadiem būs nemainīgi liela summa. Jā, šis ir iezīmēts arī uz priekšu, lai jaunuzņēmumiem ekosistēma redzētu to, ka valsts no valsts puses tiek saņemts atbalsts. Un es redzu ļoti lielu potenciālu jaunuzņēmumu attīstībā, un mums kā valstī jādara viss, lai šī ekosistēma attīstītos Rīgā, reģionos, un nepieciešamais finansējums nepieciešams tieši tik, cik tas ir nepieciešams šādām, un šobrīd šīs organizācijas definējuši 400 000, viņiem tas tika arī piešķirts, bet es skatos, ka turpmāk nākotnē mums jāskatās arī ir valsts programmas, kas būtu kā atspēriens arī reāli uzņēmēju attīstībā, kas ir jaunuzņēmumi. Un šeit mēs jau šobrīd strādājam pie viena ļoti liela uzņēmuma, kur investīcijas varētu būt vairāk kā 100 miljonu eiro apmērā, kur vajadzētu piedalīties arī valstī pašu uzņēmēju kapitāls, kas arī tāds savdabīgs jaunuzņēmums lauksaimniecības jomā, kas iedos pilnībā varētu pagriezt mūsu ražošanas pieeju lauksaimniecībā. Sakiet, kā ir ar Baltijas valstīm, vai mēs arī nezaudējam viņiem, iespējams, jaunuzņēmums, iespējams, darbinieks, jo mēs esam diezgan daudz dzirdējuši par to darba spēku kopējo nodokļu slogu, kas Latvijā ir pārāk liels, savukārt kaimiņu valstīs ne, un viņi krietni konkrētspējīgāki. Par darba spēku nodokļiem mēs, protams, runāsim kopā ar Finanšu ministriju, un mēs arī piedāvāsim Ekonomikas ministrijas savu redzējumu, kādā veidā panākt konkrētspēju, tas būs galvenais mērķis, bet, ja mēs skatāmies šajā uzņēmēju kategorijā, mums ir jāskatās, kādā veidā mēs varam noņemt birokrātiskos šķēršļus cilvēku piesaistē, kas, manuprāt, nospēlē vēl lielāku lomu nekā šīs nodokļu politikas. Tieši tas, kādā ātrumā mēs spējam piesaistīt nepieciešamo darba spēku, IT jomā, arī citās augstpievienotās vērtības darbvietās, lai nodrošinātu pietiekamu cilvēku kapacitāti viņu darbībai. Un šim jautājumiem, tāpēc saka, šī nodarbinātības politika, viņa arī būtu jānapārnāk Ekonomikas ministrijā pilnā apmērā, lai mēs varētu, nu, tā teikt, ne tikai domāt par šiem jautājumiem, bet lai mums būtu reāli rīcības instrumenti, lai viņus risinātu. Investori akcentē un sagaida sakārtot jautājumu par kvalificētu darbspēku. Skaidrs, ka darbspēka pietiekamība šobrīd ir izaicinājums ļoti daudzās valstīs, bet vai jums ir jau tāds punkts 1, punkts 2, punkts 3, ko jūs darīsiet kā ministrs, lai tiešām sakārtot šo darbspēku jautājumu, ko investori arī vēlas? Kā jau minēju, jā, šis ir viens no galvenajiem prioritātes jautājumiem, jo mēs redzam visās mūsu apskatos, kad tas tiešām ir viens no galvenajiem traucējušiem iemesliem uzņēmēju attīstībai, eksporta veicināšanai. Un mēs pie šī jautājuma jau tuvākajā laikā nāksim ar konkrētiem priekšlikumiem, kādā veidā risināt jautājumus gan augstāk kvalificēto darbspēku pieejamībai, gan zemāk kvalificēto darbspēku. Bet šobrīd tāda konkrēta priekšlikuma nav. Ir jau izstrādāti, bet mēs šobrīd jāvērš šis saskaņošanas process ar visām iesaistītām pusēm, galvenokārt ar uzņēmējiem, un arī uzņēmējiem ir jāvienojās par šo zemāk kvalificēto darbu spēku. Varat ieskicēt piemērus? Nu, piemēram, šie te ir dažādi birokrātiskie ierobežojumi, piemēram, ka jāpublicē šis te sludinājums ilgāku laiku. Mēs šobrīd redzam, kad uzņēmēji vienkārši publicē, pat viņiem nevajagot šos darbiniekus, viņi vienkārši publicē, lai tādējādi kaut kādā veidā šo te laiku samazinātu. Un tad vēl nāk citi birokrātiski ierobežojuši soļi, kas kopsumā veido vairāk mēnešu periodu, kamēr uzņēmējs var piesaistīt IT darbinieku. Kaut gan mēs redzam mūsu kaimiņu valstīs, tas viss notiek nedēļas ātrumā, un tur šādas te, nu, stipri izdomātas lietas netiek prasītas, un uzņēmēji var ātri piesaistīt. Protams, vienmēr prioritāte ir vietējiem darbspēkam, bet šī vietējā nav. Tas jau galējais instruments, kad sāk meklēt no citām valstīm, lai piesaistītu šo darbspēku. Mums tur ir ļoti liela birokrātija salikta. Tas ir īsti, mēs neredzam tam īsti jēgu. Vēl par pašmāju uzņēmumiem runājot, esat pieprasījis paskaidrojumu centrālās statistikas pārvaldēji, kāpēc vairs neatjauno to uzņēmumu sarakstu, kas turpina eksportēt uz Krieviju no Baltkrieviju. Krišāns Kariņš, kad bija vēl premjers, viņš toreiz norādīja, ka tā ir kaitniecība, uz to arī norāda eksportētāju asociācija, jo atceramies, ka tur sākotnēji tika ļoti daudz uzņēmumu, kas patiesībā jau šo eksportu bija pārtraukuši, un tādā ziņā viņiem jau nācās skaidroties ar saviem partneriem, ar citiem, nu, teiksim, kādēļ viņi šajā sarakstā vispār ir bijuši. Tad jūsu pozīcija ir tāda, ka šis saraksts ir jābūt pieejamam. Nu, mēs jau redzējām, šis saraksts tika absolūti kļūdaini nopublicēts, kur pilnībā neatspoguļojās reāla aina. Mums jābūt ļoti korektā veidā tas jāatspoguļo, sabiedrības pieprasījums pēc tā ir. Un es neredzu iemeslu, lai mēs šobrīd to nedarītu. Protams, šo jautājumu pārunāšu arī ar uzņēmēju organizācijām. Mums jāatrod, kā jau minēju, korekts veids, kādā veidā to darīt. Jā, bet centrālās statistikas pārvaldes saka, ka šie dati ir nepilnīgi. Kāda jēga, teiksim, publicēt, ja atkal var būt šādi gadījumi, ka, teiksim, mums jāatrod korekts veids, kādā veidā to darīt, un esmu pārliecināts, ka to var izdarīt. Var atrast tie dati, mums kaut kur savienojas. Bet, protams, tas ir jāizdara, manuprāt, kas nav pareizi šajā visā jautājumā, kad par šiem jautājumiem nav runāts ar uzņēmējiem organizācijām, un es plānoju to darīt un pārunāt arī ar viņiem, kā viņi redz šo te tālāko panākot kopīgi izpratni, kādā veidā mēs to darām. Mūsu reģiona citas valsts ir publicējuši šādu sarakstu? Es neesmu interesējies par to. Mēs redzam, nu, šis vairāk mūsu pašu valsts pozīcija, bet nu, vienreiz mēs to izdarījām, pēc tam pārtraucām, pēc tam kaut ko mainījām. Nu, tāda nekonsekvence arī no mūsu pašu puses ir. Bet tā valsts pozīcija paliek tāda, kāda bija faktiski iepriekš, tiks publicēts šis saraksts? Un... Mēs skatīsimies to, kādā veidā to darīt, korektā veidā. No eksporta uz importu pārējot, vakar Latvijas televīzijas redzījums de facto vēstīja, ka pērn arī Krievijas eksports apjomi ir pieauguši un atsevišķās augu valsts kategorijās arī Latvijā. Imports no Krievijas ir teju trīskāršojies. Vai jums zināms, vai Latvijā no Krievijas varētu būt ienākus arī Ukrainas okupēto teritoriju raža? Man nav tāda informācija, bet kā jau vakardien arī jūsu redzījumā tika atspoguļots, no to nevar izslēgt. Jā, tā kā, bet es domāju, ka šajā gadījumā mūsu drošības iestādēm ir jāstrādā un mums ir jāieklausās, ja būs tāda signāla, tad arī politiķiem būs jārīkojas. Vēl par citu tematu vēlamies jautāt no tā, kas publiski vismaz izskan, ka Zaļo un Zemnieku savienība noskaņota atbalstīt Sanitas Osipovas kandidatūru augstākās tiesas tiesnesa amatam. Plānos, ka Saeimas sēdē par to balsos jau 5. oktobrī, tad šī pozīcija ir... Nemainīgi ir izlemts jau šis jautājums? Es neesmu vairs nebalsošu par šo jautājumu, bet frakcijā mums bija augstākās tiesas priekšsēdētājs kopā ar Osipovas kundzi ieradies, un tā, manuprāt, bija tā galvenā iztrūkstošā lieta iepriekšo reizi, ka mēs pārmetām tieši šīs te kompetences cilvēkam, tieši par šiem te departamentiem bija runa, un mums arī frakcijā ir bijušais satveres tiesas priekšsēdētājs, kas, protams, šo te tiesiskumu jomu ļoti labi pārzina, un pēc sarunas ar frakciju viedoklis bija tāds, ka tiks atbalstīta. Un šī saruna, kas bija, manuprāt, gana kvalitīva, viņa notika, un pēc šīs sarunas panāk tik vienprātība. Jā, nu, tad plānos, ka 5. oktobrī par šo balsos Saeima. Paldies par sarunu, daudz noteikti jautājumus pārnājām, daudz darba darām, lai sokas, un tiksimies nākamajā reizē.